Re, viss ēters ir te! Valsts policija sodījusi savus darbiniekus saistībā ar 10. Māja notikumiem pie padomju pieminekļa Pārdaugavā. Amatā pazeminātas trīs Rīgas reģiona policijas pārvaldes amatpersonas, bet viena no dienesta atvaļināta. Zināms, ka starp sodītajiem ir kārtības policijas pārvaldes, patruļu policijas pārvaldes, viena bataljona komandieres, iecirkņu priekšnieku pienākumu izpildītājs un viens inspektors. Vairāk stāsta Odita Krenberga. Pēc tam, kad neatļautu pulcēšanās pie pieminekļa, Krievijas slavināšana un tās iebrukuma attaisnošana Ukrainā teju netraucēti varēja notikt, piedaloties vairākiem simtiem cilvēku, policija bija sākusi dienesta pārbaudi. Darbiniekiem pārmeta, ka tie nav klausījuši savai vadībai. Tā skaitā nav pildījuši pat policijas priekšnieka Armanda Rūka skaidri un nepārprotami dotās pavēles, nekavējoties pārtraukt likuma pārkāpumus un izklīdināt sapulcējušos. Dienesta pārbaude vēl turpinās un ne policija, ne iekšlietu ministrija plašākus komentārus nesniedz. Ministrs pauž uzticību valsts policijas vadības lēmumiem. Valsts policijas priekšnieka apņemšanos, ka pret naida noziegumiem un izpausmēm būs nulle tolerances, uztveru kā viņa solījumu un apņemšanos. Man nav pamata apšaubīt valsts policijas lēmumus un motivāciju šo apņemšanos īstenot. Bijusī iekšlietu ministre, kurai saistībā ar pieminekļa pakājē notikušo nācās demisionēt, uzskata, ka policijai vēl daudz jāstrādā pie tā, lai darba kvalitāte būtu atbilstoša mūsdienīgām un aktuālām prasībām. Pilnīgi noteikti, es domāju, ka ir pareizi, kā mēs personas ir sankcionētas par to, ka tās nepildīja tiešas pavēles. No otras puses es esmu pārliecināta, ka tikai ar sodīšanu, protams, uzlabot visu policijas darbu kvalitāti nav iespējams. Paralēli nepieciešams turpināt ieguldīt policijas attīstībā, tā skaitā izglītībā, un es ļoti ceru, ka mēs virzīsimies uz priekšu ar pieņemto lēmumu par iekšējās drošības akadēmijas attīstību. Bet pagaidām jābūt gataviem, ka līdzīgi gadījumi var atkārtoties. Tā dzīst iekšlietu darbinieku arotbiedrībām. Attiecībā uz to, vai tas atrisinā situāciju uz nākotni, tad es domāju, ka mēs pieredzēsim vēl vismaz 59 reizes saistībā ar pieminekļu nojaukšanām, kas ir paredzētas, ko ir saima lēmusi. Un pieļauju, ka šādas disciplināras sodīšana neatrisina, ja vien netiek veikti kaut kādi preventīvie pasākumi iecirkņos, darba vietās, kur tiek runāts par lojalitāti, par patriotismu attiecību pret savu valsti. Arotbiedrībā uzskata, ka būtiski arī, lai policijas vadība sabiedrībai atklāti izskaidro, kāpēc policisti pie pieminekļa neizpildīja pavēles. Vai tā bija nelojalitāte, vai varbūt kāds cits iemesls. Odita Krenberga, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.